Vidzemes Jūrmalas mūzikas un mākslas skolas Carnikavas filiāles audzēkņi. Noslēdzot mācību gadu, varēja iemēģināt jaunus mūzikas instrumentus. Mūzikas instrumentu iegāde bijusi iespējama pateicoties Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstībai finansētam projektam. Tas, ko mēs vēlamies, un es arī ļoti ticu, ka mēs to panāksim, tas ir bērnu pieaugums, jo mums ir instrumentu piedāvājums, specialitāšu piedāvājums pavisam jauns. Šobrīd mums būs pieejama vēl arī vijoļa spēle, trompetes spēle, bez jau esošajām, čela spēle. Tā kā visas iespējas ir skolai būt ļoti, ar ļoti plašu piedāvājumu, un lai nav vienveidība, lai nav tikai pianisti neaug mums, bet lai mums aug arī daudzu citu instrumentu spēlētāju. Līdz šim instrumentu trūkuma dēļ bija ierobežotas iespējas mūzikas specialitāšu izvēlē. Projekta ietveros iegādāti saksofons, trompete, flauta, viola, ģitāra un arī taustiņa instrumenti. Par jauno mūzikas instrumentu iegādi ir gandarīti gan bērni, gan arī viņu vecāki un, protams, pedagogi. Jums arī kāds bērniņš mācās tajā? Jā, meitiņa, klavierspēle spēlē pirmajā klasē. Un ir dzirdēts, ka ir arī tagad jauni instrumenti nopirkti, ka viss attīstās un cerams, ka tā skola attīstīsies. Kā jūs vispār vērtējat, ka Carnikavā ir tāda iespēja? Tas, man liekas, ir ļoti labi, jo jauni visi bērni var izmantot šo iespēju. Nu, es zinu, ka par cik mēs esam maziņi pirmo klasi, mēs sākām klavierēm, bet mēs gribam arī saksofonu spēlēt, flautu. Tā kā bērni jau ir pozitīvi, viņi grib to darīt. Tas ir feini. Ir gan sintezātors, gan klavieris, gan flīģelis, gan arī trompete, saksofons, alta saksofons, un ir arī violīte, ģitāra. Vai to saksofonu mēs redzējām šodien darbībā? Šodien jūs redzējat tikai tenor saksofons. Alta saksofonu mums pagaidām Carnikavieši vēl nespēlē. Jā, bet mēs gaidām jaunus audzēkņus. Šis projekts paver jaunas iespējas arī mūža izglītībai, piedāvājot mūzikas instrumentu apguvi Carnikavas novada iedzīvotāji. Projekta kopējās izmaksas ir 14743 lati, no kuriem 90% ir Eiropas lauksaimniecības fondu lauka attīstībai finansējums.